pilsētas svētki šogad aizsākās bērnu un jauniešu zīmē. Pulcējot vairāk kā 700 dejotājus un teju 100 dziedātājus no visas Latvijas, madoniešiem un pilsētas viesiem tika dāvāts vērienīgs bērnu un jauniešu tautas deju kolektīvu un jaukto koru koncerts, kas vienaldzīgi neatstāja nevienu. Prieks, ka mēs sākam ar bērniem. Viņi jūtas piederīgi savai pilsētai un caur darbošanos viņi arī izbauda šos svētkus. Koncerts bija ļoti skaists. Un patiesībā skatoties, jūtu, ka zosādi metās virsū, tad tas kaut ko nozīmē. Bija daudz visādi interesantu momentu šajā vakarā. Ļoti daudz bērni, priecīgi visi un skanīgi un ļoti, ļoti kustīgi. Šausmīgi patika. Koncerts bija ļoti jauks, bija pastrādājuši gan bērni, gan vadītāji, ļoti skaists, ļoti patika. Svētku sajūta ir sākusies. Kā stāsta pasākuma organizatori, pilsētas svētku ieskaņas koncertprogramma ar nosaukumu Danco brālītes gavilēšu tapusi balstoties uz kolektīvu mācību gada laika apgūto un citviet prezentēto. Jauktie kori gatavojās koncertprogrammu Kalniem pāri, ar kuras dziesmas dziedāja Valmierā, bet dejotāji gatavoja Latviju bērni dansa veda programmu Cēsīs. Un man prieks, ka šīs abas programmas beidzot var redzēt arī ģimenes, arī mājinieki, ko tad viņu bērni ir mācījušies un dejojuši citās pilsētās. Tas bija īpašs brīdis, ja, ar jaunību sākt, ar mūsu nākotni, ar bērniem, un tas bija ļoti tāds pacilāts un ļoti skaists un mīļš un saistošs, un visi, es domāju, gan skatītāji, gan tie, kas tur bija deju placī, gan fantastiskais koris un viss, kas pavadīja to. Paldies visiem, kas bija un kas sagādāja mums svētku ieskaņu, patiešām ārkārtīgi jauku noskaņu. Īpašā koncertprogramma tapusi pateicoties deju virsvadītāja Lienītei Ozolniecei, koru virsvadītāja diriģentei Ijai Voiničei un Madonas bērnu un jauniešu centra darbīgajam kolektīvam. Ne tikai bērnu jauniešu centrs, bet arī īpašumu uzturēšanas nodeļa sporta hali. Milzīgs paldies tiešām visām iestādēm, kas atsaucas un atbalsta bērnus. Līdz ar koncertu aizvadīts arī otrs pasākums bērniem. Pirmais Latvijas izglītības iestāžu Lēļu teātru festivāls Kikirigū, kas iesākumā noritēja Vestienas pusē, bet noslēdzās Madonā. Festivāls sākās jau šodien pusdienlaikā Arnolda Burova Leļa mājā, kur notika teātrīšu prezentācijas un meistarklases gan skolēniem, gan skolotājiem. Skolotājiem Laila Kirmuška vadīja meistarklasi, un tā kā tāda vērtīga diena aizvadīta, un koncertā viņi varēja gājienā parādīt savas lēles. Festivālā piedalījās 5 no šobrīd apzinātajiem Latvijas skolu leļu teātriem, kas darbojas Liepājā, Talsos, Rēzeknē, Daugavpilī un Madonā. Kā uzsver festivāla idejas autora režisore Dace Caune, leļu teātru kustība Latvijā ir jāatdzīvina. Mēs tiešām esam izmirstošā māksla Latvijā, jo ja pirms kādiem gadiem 20 bija 30 kolektīvu vienā Latvijas daļā un 32. Tad pašlaik es, kad sāku apzināt leļu teātrus visā Latvijā skolās un BJC, jauniešu centros, tad es varēju tikai kādus 10 atrast. Dace Caune leļu teātru režijā darbojas jau 24 gadus un neizmērojams ir režisoras prieks satikt līdzīgi domājošos un radīt svētkus arī viņiem. Kā jums patīk festivālā? Ļoti interesanti. Mēs šodien satikāmies ar īstu leļu teātra aktrisi. Tas bija interesanti. Viņi mums visu ko izstāstīja, parādīja, un mēs lielie skolotāji arī taisījām šīs actiņas. Un, ja nav liels izbrīns, tad mēs varam pagriezt šādi. Arī bērniem prieks gan par radošajās darnīcās un meistarklasēs darinātajām lēlītēm, gan iespēja kopā būt un teju pusdienas garumā ar izrādēm priecēt skatītājus. Kā liecina pašu dalībnieku atsaucis, pirmais festivāls Madonā izdevies godam, un šobrīd jau radusies iecere par nākamā gada saietu pulcējoties kādā no citām Latvijas pilsētām.